asinis ir zīme, ka kļūsti par sievieti. Ja sievieti ievēro trīs vienkāršus likumus, viņai dzīvē veiksies. Sargies no visa, bet jo īpaši no vīriešiem. Manis nebija, līdz es satiku tevi. Mana dvēsele bija tukša. Brīdī, kad Zelma iemīlas Sergejā, viņas neironi sāk izdalīt trīs neiromediatorus. Noradrenalīnu, serotonīnu un dopamīnu. Tava pakaļa sāk noslīdēt tieši zem sēžamvietas. Bez manis tu nezinātu savus trūkumus. Ja tu izraustītu uz acis un uzvilktu kādus īsākus svārkus, tu dabūtu bagātu veci, kas rūpētos par tevi. Es meitene, kādai būt pieklājas. Es centīšos kļūt par vislabāko meiteni. Ejam, kāda brīnišķīga diena, lai apprecētos. Tev ir kāds noslēpums? Tu esi īstā, es to zinu. Tu vari visu izmainīt. I feel so small before this daunting. Es atdotu visu, kas man ir, lai tu mani mīlētu. Visu, izņemot vienu lietu. I dance on the graves of my many mistakes. They're cold shiny stones, they teach me new rules. Tip top, tip tippity top. I'm moving forward, I'm moving out. Tip top, tip tippity tip. I'm moving forward. Mīli savus bērnus vairāk par vīru, un gan jau viss būs labi.